Neliels atgādinājums par to, ka gan šodien, gan tuvākajās dienās un prognozes liecina, ka arī nākamās nedēļas sākumā Latvijā saglabāsies vasarīgi karsts laiks, tad par to, cik strauji uzkarst automašīnu un cik būtiski ir atcerēties neatstāt automašīnā pat uz 5, pat uz 10 minūtēm nepieskatīt uz bērnus un mājdzīvniekus. Tā kā gan šodien, gan tuvākajās dienās valsts lielākajā daļā gaisa temperatūra paaugstināsies līdz 24-26 grādiem, tad pēc 5 minūtēm jau salonā temperatūra būs 28-30 grādi. Pēc pusstundas automašīnas salonā gaisa temperatūra sasniegs jau 40 grādus un 42 grādus. Ja automašīna atstāja tiešos saules staros, tad salons, protams, uzkarsīs vēl straujāk. Un pie šāda te strauja gaisa temperatūras, teiksim, kāpuma, jārēķinās, ka nu var arī kaut kādi tādi sīkāki plastmasas priekšmeti sakust, kas arī tādās karstās vasarās ir bijis, par ko arī iedzīvotāji ir dalījušies savos sociālajos tīklos un informējuši, bet vēlreiz tik tiešām aicinājums un atgādinājums neatstāt automašīnās bērnus, neatstāt automašīnās mājdzīvniekus. Un ja vien ir iespēja, tad, protams, automašīnu novietot kaut kur, kur ir ēna, lai tomēr tas salons neuzkarstu tik ļoti. Un arī pirms došanās varbūt atvērt logus, ļaut automašīnai izvēdināties un tikai tad sēsties un sākt savu ceļu, lai šajā te karstumā nebūtu jāpavada pirmās 5-10 minūtes. Par laika stākļiem. Diena gaidāma saulaina un karsta valsts lielākajā daļā gaisa temperatūra paaugstināsies līdz 24-26 grādiem, bet dienas vidū Kurzemē, tāpat arī Zemgalē mākoņu daudzums palielināsies, ir gaidāmas lietus dažvieti, ir iespējams arī pērko negaiss, kas nesīs brāzmainu vēju un iespējama arī krusa. Dienā valdošais būs mērens līdz brāzmains austrumu dienvidu austrumu vējš. Rīgā šobrīd neliels mākoņu daudzums, bet rīts ir silts gaisa temperatūra 15 grādi dienā paaugstināsies līdz 25-27 grādiem. Pēcpusdienā arī Rīgā ir iespējams pērkona negaiss.